nav kāda akūta vajadzība. Bet tagad komandas nāk laukumā, redzam. Vēl tiesneši gan arī abas divas komandas dārsoši. Laikam tomēr nav atbraukuši, neredzu, ka būtu kāds karoks vai kāds šobrīd. Varbūt arī kāds tribīnēs ir, bet nu, tie tādi var pagaidām izskatās varbūt tādi klusākie. Azerbaidžānas futbols, un tad vairāki. Tāds otrais braķīts, ko es piefiksēju šajā spēlē. Iepriekš arī Jibril Gay. Šo te epizodu, var teikt tā, šis Azerbaidžāņu. Pussargs palaida cauri, un tagad Gaučis var doties uz priekšu, piespēlē Cepeļevs, nav sekmīgs izklupienā, un Dobricovs sitiens nelido. Bambulā! Gaš reicu tagad otrā pumpa, un Mališ glābi savu komandu! Šit gan arī zasala mūžība, šī humba lidoja vārtu priekšā, kurš būs pirmais, kurš uzspēs. Tur nās bīstamība pie grobiņas vārtiem un atkal Mališ. Šoreiz nesanāca tik spēcīgs sitiens, kā varētu gribēt šit Varslavans. Jā, Varslavans bija tas, kurš Toņiševs, pārnbumu pret spēlētājiem. Viņam pretī Krautmanis, spēlētājs, kurš arī savu laiku Valmierā spēlējis. Šeit ir pirmajā sezonā, kad Valmiera veica soli augšup. No tās pirmās līgas, tagad to mēs saucam par nākamās līgas čempionātu uz virslīgu. Tad arī Jānis Krautmans bija viens no spēlētājiem, kurš arī spēlēja Valmieras komandas sastāvā. Krautmans pagājušajā gadā bija Liepājas rindās, pussezonā tika izīrēts. Un Korobenko. Nē, Korobenko nav soda laukumā, tur Cepļevs tikai. Tagad Birka, vai būs sitiens? Nē, no. Varslavāns ar kreiso kāju. Vapnē, nu viens pēc otra. Viens pēc otra. Nā, bloķē. Amerišs sitiens. Dienvidu Kurzemes komanda, jeb dzērves. Un tagad bum atkal nav vārtos, lai cik augstu uzlica Jibrils Gejs. Un Jibrils Gejs pašā otrā puslaika sākumā. Vārds, un pēc tam Meisa Diops spēles izskiņā dubultu pārsvaru, tā kā 2-0 tajā spēlē. Senegāliešu gūtie vārdi, kalnēja Valmieras uzvaru. Varslavāns, un sītiens Varslavānam, un pāri vārtiem. Džību, bet man šķiet, ka varēja jau ātrāk piespēli izdarīt uz priekšu. Diops tur jau labā ātrumā bija. 27. Vidējā līnijā numurs 10 Lukas Svapnē, numurs 14 Renārs Varslavāns un 19 Jibrils Gejs, uzbrukuma trīnieks Valmieras komandai. Šajā gadījumā paveicis Valmieras komandai, ka Dobricovam nesanāk labs sitiens. Iepriekšējā spēlē pret Tukumu, kad viņš pret diviem vārtu stabiem pret vārtu pārlikt, un pēc tam ar atsitienu pret stabu guvu vārtus. Šoreiz nesanāca labs sitiens Dobricovam. Cepļos tik pažēlos. Tagad sitiens un Mališ! Kas par atvairījumu? Un kurš otrs spēlētājs? Vai nu Karlus Džuks vai Gustavu Silva? Vajadzētu pēc loģikas būt Gustavu Silvam. Pagriezies ar pakaus, tāpēc es teikt nevaru pateikt, kurš. Bet Valmiera uzbrukumā! Sitiens! Un atkal! Žinām, Kuldīgs nākušais futbolists turpina dziedēt savainojumu. Knapšis. Protams, vienmēr fiziski spēlē, nevērās no fiziska kontakta. Gājuši pret spēlētāju ar noteikumu pārkāpumu. Dojs! Nu, Jūlija labākais spēlētājs neko šodien nav izdarījis. Tagad sirjēns un lido bumba garām vārtiem. Nu viss. Jāņa Daliņa stadiona. Kas vietni par labu. Valmiera šobrīd samērā tādās drošās pozīcijās. Pirmais divnieks jau diezgan atrāvies. Arī tuvākie sakotāji tālu. Un šī spēle ir galā.